Vai esi skaitījis, cik reizes mēnesī papildini savu priekšapmaksas karti? Divas, trīs, o, četras, pat piecas? Nu jā, kredīts pazūd tik ātri, kā atliek tikai brīnīties. Un kā ir ar bites priekšapmaksas karti? Mūsu klienti stāsta, ka viņiem pietiek papildināt kredītu tikai vienu reizi mēnesī. Tas velkas lēnāk par depresīvu bruņurupuci. Bet tā jau ir bites karte. Tā tik lēnā priekšapmaksas karte. Bite – citāda kompānija. Kas paliek pāri, kad izpārdod izpārdošanu? No cenas gandrīz nekas līdz 6. augustam. Visām sezonas precēm atlaide līdz 80%. Rimi! Lielākās Skotijas kalniešu spēles ir sarežģītas spēka vīru sacensības, kuras jāveic tērptiem skotu bruņķos. Kā veiksies stipriniekiem? Vērosim šodien trijos LTV7. Šodien Vieglatlētikas Eiropas čempionāta pēdējā diena. Jūsu uzmanībai 12 fināli. Lodi grūž vīri, sievietes met āmuru un disku, bet vakara naglā 400 un 4400 metru stafetes. Tiešraides sākums šodien 4. pēcpusdienā. Kas vērtīgāks – mašīna vai dators? What? Ja informācija no cietā diska nonāks nepareizajās rokās, uz spēles būs arī kāda policista dzīvība. Izmeklētāja Kinga šovakar 8. LTV7. Olimpiskajā žurnālā Misija Londonā skatieties! Sports un mode, jebkā sportisti izskatījās tad. Onlainā sazināsimies ar mūsu sportistiem no visas pasaules. Lietus vai saule, mūsu pludmales volejbolisti sūri strādā. Lai kāds panāk apspiet, tur 4 sapris tādā karstumā vēl plus 2 sprint, viss padodās aiziet. Onlainā būs 2 Latvijas pāri. Tad izstāvēt ceļazīm uz Olimpiādu. Skaties Misiju Londonā trešdienas vakarā. Uz Londonu pretī jaunām uzvarām. Kopā ar Latvijas Olimpiskās komitejas ģenerālsponsoru Latvijas mobilais telefons. Latvijas trešā olimpiāde. Pilsētā, kurā piedzimst vējš savu spēkus pierādīs vairāk kā 2500 sportistu. No 6. līdz 8. jūlijam LTV7 pieslēdzas Latvijas olimpiādes notikumiem. Pirmā tiešraide jau piekdienas vakarā 7:30. Latvijas olimpiādes atbalstītājs Latvijas mobilais telefons.